No jauna latviski izdots Igaunijas varoņa eposa Kalevipoeks, islandiešu sāgas un Somijas rakstnieces Veinas Linnes romāns Nezināmais kareivis. Ar šīm grāmatām šodien svētkos papildināts Nacionālās bibliotēkas tautas grāmatu plaukts. Tos uzdāvināja Igaunijas, Islandes un Somijas prezidenti, kas Rīgā svin 100 gadu svētkus kopā ar mums. Lūk, ko viņi un arī Lietuvas prezidente Daļa Grybauskaite novēlēja Latvijas tautai. Congratulations to all Latvians. Apsveicu visus latviešus, kad šorīt gājām pie jūsu brīvības pieminekļa. Šie vārdi tēvzemē un brīvībai, tie vienmēr man atcauc atmiņā Baltijas ceļu. Es stāvēju tonakt uz Igaunijas un Latvijas robežas. Tā bija maģiska nakts, kad mēs beidzot noticējām, ka nākamie 100 gadi mūsu valstīm būs laimīgāki nekā iepriekšējie 100. No otras puses, pirms 100 gadiem neviens negribēja atzīt mūsu neatkarību. Mums bija jāiet un jādauzās pie aizvērtām durvīm Parīzes sarunu laikā Pirmajā pasaules karā. Un pat tad, kad lielajām valstīm karš bija beidzies, mēs turpinājām cīnīties par savu neatkarību. Un tagad 100 gadus vēlāk paskatieties, kur mēs esam. 100 gadi daudz ko maina. Vēlu veiksmi jaunajiem 100. Lai dzīvo Latvija! I would like to congratulate Latvia and Latvian people with centenary celebrations. Vēlos apsveikt Latviju un latviešus ar 100 gadi. Tā ir skaista un ļoti svarīga diena mums visiem, jo Latvija ir mūsu kaimiņš. Mūsu vēsture bija kopīga, mūsu liktenis bija kopīgs un būs kopīgs. Tāpēc esam ar jums vienmēr un vienmēr atbalstīsim un vēlēsim visu to labāko jūsu tautai, jūsu nākotnei un mūsu drošībai. Hjartanlega til hamingju með afmælið kæru lettar. Apsveicu jūs svētkos, mīļā Latvijas tauta. Novēlu Latvijai un tās pilsoņiem mieru un labklājību, kuru var panākt ar sadarbību un ticību sev. Kad raugāmies uz pēdējiem 100 gadiem, redzam, ka vēsture bijusi ļoti trauksmaina, taču esam daudz ko sasnieguši. Turpināsim to darīt, stāsimies pretī nākotnes izaicinājumiem kopā, jo tas mums padara stiprākus gan kā individus, gan kā valstis, gan kā globālus pilsoņus. Sveicu svētkos Latvijā. It's been a wonderful day. Šī bija fantastiska diena. Apbrīnoja latviešu tautu, kad vēroja, kā jūs vērojat parādi. Jūs bija 10 000 un jūs acīs varēja lasīt, cik augstu jūs vērtējat Latvijas neatkarību. Tas ir varens mantojums nākotnei. Ja mēs paši spēsim novērtēt brīvību, tas garantē, ka arī mūsu bērni dzīvos brīvībā. Jā, Somija ir pazīstama ar savu sīsū. Tas nozīmē zinām spēku. Tas nav agresīvs, tas ir pieklājīgs. Taču tas ir arī ļoti izlēmīgs brīvības sardzē. Un pēc šīs dienas esmu vēl vairāk pārliecināts, ka jūs darāt tāpat. Visu to labāko. Paldies! All the best!